Re! Viss ēters ir te! Bet Daugavpils reģionālajā slimnīcā ievedot smagā stāvoklī esošus Covid pacientus, daudz dzīvību vairs neizdodas glābt. Un daudz slimo arī medicīnas personāls, jo vairāk nekā puse slimnīcas darbinieku nogaida ar vakcināciju. Brīdinu, ka sižetā ir nepatīkami kadri. Izvērtējot pagājušās nedēļas Covid-19 mirstības statistiku valstī, dažās dienās mirstība Daugavpilī sasniedza gandrīz trešdaļu no visiem letālajiem gadījumiem. Sākoties Covid-19 pandēmijai, slimnīcā no koronavīrusa mirušajiem izveidots atsevišķis morgs. Mēdz būt tā, ka te atrodas līki, divos slāņos tiek likti, jo jau nav kur likt tos pacientus. Un droši vien jau redzēt, arī ir tipiši daugavpiliešu redz, kādas rindas veidojas kapsētas. Kā norāda ārsti, nereti pacienti ierodas ar 90% plaušu bojājumiem, principā mirstoši, kad cīņa par viņu dzīvībām jau ir nokavēta. Šobrīd atrodamies Daugavpils reģionālās slimnīcas infekcijas nodaļas intensīvās terapijas daļā. Šonadēļ situācija ir dramatiska. Šodien slimnīcā aizņemts ir jau 19 intensīvās terapijas gultas. To brīdi slimnieki ir smagi, skābekļi atkarīgi, pie aparātiem pieslēgti. Sakiet, ir tādi cilvēki, kas tiešām netic joprojām esot šeit? Pie mums jau nonākot šeit, jau viņi saprot, kas tas ir slimība, ka grūti elpot, ka viņiem ir smagi, tie ir viņi vieni pie aparātiem pieslēgti. Te jau neticēt, jau pasaka, nav laika, diemžēl slimība. Katru dienu Daugavpils reģionālās slimnīcas intensīvās terapijas un reanimācijas nodaļās mirst vidēji 8-9 cilvēki. Slimnīcas vadība un Covid-19 ārstējošais personāls lūdz sabiedrību vakcinēties. Ar nožēlu gan piebilstot, Daugavpils slimnīca tam nav izcils piemērs. Daļai kaut kas tomēr, kas saka, kļuva skaidrāks, un tā atsaucība attiecība uz vakcināciju un arī iesaistīšanos Covid ārstēšana un arī Covid pandēmijas apkarošana aizvien kļūst lielāka. Tomēr vakcinācijas rādītājs slimnīcā medpersonāla vidū tuvojas 1,60%, kamēr citviet valstī tas vidēji pārsniec 80%. Pēc pēdējiem datiem ar Covid-19 Daugavpils slimnīcā sasirguši vai kā kontaktpersonas fiksēti 80 mediķi. Te ir jāsaprot, ka daudz kas ir atkarīgs no izglītības līmeņa. Kā dzīvē slimnīcas vadītājs, laboratorijas personāls ir vakcinēts pilnībā. Lielākais vairums ārstu ir vakcinējušies vai steidz vakcinēties, kam ir jaunākais personāls un sanitāri, vēl joprojām nogaida. Ko es teiktu saviem kolēģiem, kas vēl svārstās? Iet un vakcinēties. Un ja kas vēl šaubās, lai atnāk uz šo nodeļu un pastrādā un paskatās. Šobrīd ir aizņemts 254 gultas vietas, no kopumā 273 kojas slimniekiem atvēlētajām. Gatavojoties vēl lielākām pacientu pieplūdumam, pie slimnīcas turpina uzstādīt moduļu ēkas, kurās varēs izguldīt vēl 14 pacientiem atveseļošanās fāzē. Paralēli tiek meklēti risinājumi tam, kas tiks darīts, ja morgā beigsies vietas, jo šāds scenārijs ir iespējams. Jevgeņis Klimanovičs, Jevgeņis Ratkovs, Aleksandrs Fedotovs, LRT+.